Ziņas no Brazīlijas janvāra beigās vēstīja, ka Brazīlijas prezidents noraidīs Vācijas lūgumu piegādāt tanku munīciju, kas pēc tam tiktu nodota Ukrainai. Es nevēlējos sūtīt, jo, ja es sūtīšu munīciju, es iesaistīšos karā. Brazīlija nevēlas nekādā pat netiešā veidā iesaistīties, jo es domāju, ka šajā brīdī ir jāmeklē, kurš var palīdzēt rast mieru starp Krieviju un Ukrainu. Brazīlija pieņēma lēmumu nepiegādāt munīciju, jo mēs nevēlamies, lai šī munīcija tiktu lietota karā pret Krieviju. Lai arī ne starp pašām lielākajām, tomēr pēc datiem uz kara sākumu Brazīlija bija 21. No 25. Lielākajām ieroču eksportētāju valstīm. No tās būtiska daļa tika sūtīta uz Franciju. Brazīlijas prezidenta uzrunās dzirdami Krievijas informatīvajā karā bieži izmantoti vēstījumi, kuru mērķis ir panākt, lai nesniegtu, samazinātu vai pārtrauktu atbalstu Ukrainai. Taču šajā karā svarīgi ir saglabāt palīdzību Ukrainai ilgtermiņā. Informācijas kampaņas pret mums turpināsies, tam ir jāpievērš uzmanība ilgtermiņā, un to būs grūti noturēt ilgtermiņā. Te mēs, protams, nonākam tādā spekulācijas zonā, cik ilgi to būs iespējams noturēt, jo Krievija ir izgājusi šo te izsmeļošo karu, jeb to, ko angļu valodā sauc par war of attrition, uzvarēs tā puse, kurai pirmai beigsies resursi vai griba cīnīties. Un, protams, te nav viena pati Ukraina pret Krieviju, te ir viss rietumu, demokrātiskā pasaule, tā skaitā Latvija kopā ar Ukrainu, tur tā resursi krietni vairāk, gan politiski, gan diplomātiski, militāri, humānā palīdzība, visu, ko mēs dodam Ukrainā. Arī Latvijas armijai iepirkuma kārtībā ir noslēgts līgums par Brazīlijā ražotas NATO standartiem atbilstošas strēlnieku munīcijas piegādi vairāk miljonu eiro vērtībā. Lai arī tieši šāda veida munīcija Ukraina pat laban nav lūgusi, tomēr, ja vajadzētu, Latvija to Ukrainai nemaz nevarētu nosūtīt Brazīlijas attieksmes dēļ. Līdz šim ne no vienas valsts Latvijā atteikumu ieroču sūtīšanai uz Ukrainu nav saņēmusi, jo iespējamie riski tiek izsvērti pirms tam. Vai, teiksim, potenciāli varētu būt kaut kādi politiski iemesli, kādēļ viena vai otra valdība varētu neizsniegt šo te saskaņojumu, jo tajā brīdī, kad mēs nopērkam preci no jebkuras valsts, tad mēs apliecinam ar savu parakstu, ka mēs nenodosim nevienai trešai valstī šo ekipējumu bez šīs te valsts saskaņojuma. Kara sākumā bija bažas par to, vai Skandināvija ļaus pārsūtīt militārās preces uz Ukrainu, taču tas ļoti ātri mainījās. No ieroču piegādes Ukrainai atteikušās Austrija un Ungārija, savukārt Šveice, kas sevi vienmēr pozicionējusi kā neitrālu valsti, uz Ukrainu nav ļāvusi Spānijai nosūtīt zenīta lielgabalus un Dānijai bruņu mašīnas. No ieroču piegādēm uz Ukrainu atturējusies Izraela, kas ir pasaulē 10. Lielākais ieroču eksportētājs. Latvija no Izraēlas ir pirkusi pretanku ieročus. Šobrīd pārliecinoši lielākā daļa Latvijā izmantoto ieroču un ekipējumu nāk no NATO un Eiropas Savienības valstīm. Latvijas lielākie partneri ir ASV, Lielbritānija, Zviedrija, Somija un Vācija. Nu, ja tagad kāda valsts atsakās piegādāt ieročus Ukrainai, es pieļauju, ka tie apstākļi būs ļoti līdzīgi arī mūsu gadījumā. Kopš kara sākuma Latvija Ukrainai nosūtījusi militāro palīdzību jau 370 miljonu eiro vērtībā. Latvija, līdzīgi kā daudzas citas rietumvalstis, uz Ukrainu sūtījusi tās militārās preces, kas ir bijušas noliktavās, arī to, kas Latvijā tiek ražots. Taču sabiedroto noliktavas tukšojas daudz ātrāk nekā militārā industrija, tā spēja aizpildīt. Eiropā, nu, tur ir bijuši ievērojami iztrūkumi. Ja mēs runājam par skaitļiem, nu, piemēram, Francija šobrīd ir piegādājusi pēc oficiāliem datiem 18 haubicas Ukrainā, kas ir 20% no tās arsenāla. Čehija piegādājusi 45% no to modernajām raķetēm. Tad Norvēģija 40% no to haubicēm. Tā kā mēs redzam, ka tie skaitļi jau ilustrē to, ka tā ir liela daļa no to resursiem, kas šobrīd ir Eiropā. Tā miltā industrija savukārt nespēja piegādāt. Ukrainā vienā dienā izlieto vairāk munīcijas nekā, piemēram, iepriekš Afganistānā mēnešu vai divu laikā. The war in Ukraine...
Karš Ukrainā prasa neierasti daudz munīcijas, un tas iztukšo alianses noliktavas. Šobrīd munīcijas daudzums, ko iztērē Ukrainā, ir daudzkārt lielāks, nekā mēs spējam saražot. Tas rada spiedienu uz militāro industriju. Eiropā, piemēram, trūkst pulvera ražotnes, un viens no paredzētajiem attīstības virzieniem ir šis. Militārā ražošana jāaudzē gan, lai atjaunotu pašu krājumus, gan, lai palīdzētu Ukrainai. Taču karš arī parādījis, piemēram, cik Eiropa militārā ziņā ir atkarīga no ASV, kas ir pasaulē lielākais ieroču eksportētājs. Īpaši Eiropas Savienībā daudz tiek runāts par tā saucamo strateģisko autonomiju. Ar to arī bieži saprotot militāro rūpniecību. Es teiktu, mēs šeit esam mazliet piesardzīgi, jo mēs tomēr skatāmies plašāk arī NATO kontekstā. Mēs nedomājam, ka tā būtu laba ideja, piemēram, kaut kādā veidā maksimāli slēgt mūsu tirgu, piemēram, mūsu NATO sabiedrotajiem. Tādiem kā ASV, Kanāda, arī Lielbritānija, kas šobrīd jau ir ārpus Eiropas Savienības, Turcija un citas valsts. Kopš kara sākuma Eiropas Savienības valstu ieguldījums militārajā palīdzībā Ukrainai tiek lēsts ap 12 miljārdiem eiro.